Šodien ir Brazīla. Ja gadījumā kāds nezina, this is Brazil! Ja? Mums sāksies 20 braucēju Brazīlijas Big Balva. Tu jau zini. Un mums ir mazliet apmācies, jāsaka, pēc debesīm skatoties. Mums ir mazliet apmācies. Un, nu, it kā jau mums te spoiloja, it kā lietas mums negrasās būt. Bet, nu, debesis ir tādas interesantas, kad varbūt viss kas... Var notikt arī šajā gongā. Un tas viennozīmīgi pamainīs kaut kādas lietas. Vīši jau tagad viņu var sildīt sākt, ja? Savu ķiveri. Nu ko? Nu ko? Visi mums pilti ir uz starta. Un varam sākt pamazām sildīt riepas. Kā vienmēr formācijas aplis. Pozīcijas izmaiņas to mēs uzliksim. Apļa datu mums nevajag. Un tad starp braucējiem, protams, kad intervāls ir tas, kas mums visvairāk interesēs. Un re, kur jau viens no Ferrari pilotiem mums izspino, vai tik tas nebija lauku avīze, jā, tas bija lauku avīze kopā ar Ernestu. Abi divi dabūja dīskābeli no formācijas apļa, bet nu mēs zinām, ka viņus automātiski vienkārši iemet atpakaļ uz startu, bet kaut kas interesants tur aizmugurē notika. Nemācēšu īsti pateikt, bet jā, nu, abi divi sāks no vienkārši no starta. Nu nevaram pat formācijas abu normāli nobraukt. Amīni. Varbūt arī nemaz nevajag. Galvenais, lai tas viss paliek formācijas aplī, nevis gonkā. Laukavīs, kas ir? Nu šeit tas formācijas aplis arī diezgan īs. Un tūlīt arī jau sāksim. Sāksim. Tūlīt mēs sāksim. Tūlīt mēs sāksim staigā ar CJ-u, tūsē ar balasiem. Vai arī ar Džezu vai Riki var patusēt, kā jums labāk patīk. Nu pārmalu mums ir Džezs, arī iekšmalā Rikijs, aiz viņa ir Čīzijs, pēc tam ir Ghostīs, Pipi Marvelo, Bosiņš, Skelijs, Ernests un lauku avīze. Un tad tūlīt arī mums jau visi piloti būs nostājušies un Brazīlijas lielā balva varēs sākties. Prime Goose kā pēdējais, tā kā Prime Goose'am visas iespējas šodien ir kontenderotis maz uz Driver of the Day. Un šajā brīdī mēs sākam. Nu un starts izskatās, ka visiem ir izdevies salīdzinoši labs. Džezam viņš ir izdevies tāpat arī Rikiem Čīzijiem, bet Ghostīs jau mēģināja tur braukt iekšmalā iekšā. Un skatāmies tad aizmugurē, kas mums te notiek. Redzam, kaut kam kaut kas sarkans aizlidoja un vai tik tas nebija. Nē, tas ir Doka priekšējais antispārns, bet nu redzam liela satiksme mums ir šeit, te kā jau vienmēr zinām, kad mega daudz izmaiņas ir grafikā, to pirmajā aplī nav jēgas skatīties, bet Džess ir saglabājis savu pirmo vietu, tāpat arī Rikijs Ghostīs ir pavirzies uz priekšu un arī pīrticis garām Čīzijiem. Čīzijs ir nogrūs par divām pozīcijām, sākā trešais pusdoto brīdi, nu jau ir piektais, tā kā būs Čīzijiem arī ko pacīnīties, tagad aiz mūras viņam ir Bosiņš, Marvelo, Skelijs. Turpat BRK lauku avīze, vēl joprojām 10. Vietā. Un tad jau turpat ir aiziet Jēcis, Dokflas, Šabenaki, Eregres, Bonijs. Un jā, Frangus ir divas pozīcijas uz augšu jau pacēlies. Ernests ir atritis pamatīgi.
Ernests ir atkritis, nu, manuprāt, no 9. uz 19. pozīciju, kad divas vietas viņš ir zaudējis, aiz muguras viņam Rimans, komandas biedrs. Nu, nelabs starts priekš viņa. Bet Džess jau pamazām sāk taisīt un veikt savu atrāvienu ļoti ātri. Redzējām, kā tas notiek, ir jau arī DRS ir ieslēgts, bet Džess jau ir diezgan pamatīgi atrāvies no tur no Rikija. Nu, jāskatās, tagad ir, ko Čīzijs mums spēs parādīt. Čīzijam tagad ir jāatkaro atpakaļ vairākas pozīcijas. Un skatīsimies. Mums, ka lielākā cīņa uz doto brīdi, es pieļauju, ka mēs varam ieraudzīt tieši aizmurē, jo pagaidām liekas, ka starp braucējiem, kas ir pirmais piecinieks, ir diezgan lielas, nu jau salīdzinoši lieli tie gapi ir. Ja, nu tad redzam, ka tiem, kas aiziet tālāk pēc top 5, tiem jau ir viņi mazliet mazāk. Šeit mazliet izslīdēja skelīstiku ārā. Un šī trase nu noteikti, ka nav tā pati draudzīgākā, kur tas apzīšanas veikt. Nu, Džess jau uzstāda ļoti, ļoti ātru apļu laiku priekš Gonkas. Tā bija minūte 20, atvainos minūte 10. Tas bija, ko viņš uzstādīja. Un jau redzam, ka 2,3 sekundes no Rikija viņš ir aizbēdzis projām. Rikijam gan Gostīs ir pietuvojies. Bet atcerieties to, ka Rikijs ir vienīgais, kurš pašlaik brauc uz mīdījumu sastāva riepas. Tāpēc arī varētu būt, ka tas tā atrāviens pašlaik izdodās gan Džezam un arī Gostīm izdodās pietuvoties Rikijam. Bet pēc kaut kādiem apļiem 5-6 viennozīmīgi daudz ātrāks paliks arī Rikijs. Es domāju, un viņš mēģinās arī tajā brīdī tikt Džezam tuvāk. Nu, redzēsim, kā tā Rikija stratēģija sākt ar mīdījumu kompaundu riepām atspēlēsies. Es pieļauju, ka viņi varētu atspēlēties tajā brīdī, ja gadījumā kaut kas sāks no gaisa krist. Un Rikijs būs nobraucis vairāk apļus, kamēr varbūt Džess un visi pārējie soft braucēji būs pabijuši boksos. Numaru velo joprojām ir salīdzinoši tuvu arī Bosiņam. Šeit Čīzijs arī tādā rokas stiepiena attālu vai no PP, kurš gan ir jau atpalicis 2,7 sekundes no Ghostija. Tā kā tur arī un Čīzijam, jā, redzam, DRS ir ieslēgts un mēģinās Čīzijs pietuvoties PP vēl mazliet tuvāk. Viņš arī to izdara. 2,7 sekundes bija tas, ko mēs redzējām. Un kāds no Racing Point braucējiem Bonijs, manuprāt, mazliet bija saslīdējis un atkritis uz pēdējo vietu. Nu, Ghostīs ir apdzinis, Riki ir noķēris, ir bijis viņam lielāks ātrums, tā kā soft riepa pagaidām viennozīmīgi strādā labāk un Ghostīs Rikiem ir ticis garām. Ir nostūmis tagad, nu redzēsim, varbūt arī Ghostīm ir tas racing pace labāks, ja? Šeit Skylines izcīnījies ir ar Detuči, ticis viņam garām, un šeit sagriežas Skylines, un Skylines pabeidz šo te Gonku, paliek tieši uz atrabot, kas pagaidām tikai virš šo safety cars, un Skylines var doties atpakaļ uz Tarkovu. Rezerve tevi gaida, Skuldon. Sābīgs trieciens, protams, kad un ir ilgi palicis tādā ļoti interesantā vietā, tā kā es pieļauju, kad pagaidām tikai vietu šo safety car, mēs gan redzam, kad visiem ir jāievēro Delta Pace, un tur, manuprāt, Čīzijs abi divi ar PP kaut kādus sodus ir saņēmuši, un viss šajā brīdī dodas boksos, jā, tikai vietu šo safety car, tā kā Skylines ir ārā no Brazīlijas lielās balvas, bet PP's dodās boksos, tā kā ir kaut kādi bojājumi viņa mašīnai. Čīzijs paliek uz trāses. Pastīsimies, vai Čīzija mašīnā arī kaut kas ir notis. It kā uz vizuāli neko mēs neredzam. Bet, nu, sodu saņēma abi divi braucēji. Jā, nu, tā kā nesagāja īsti Skylineam. Vēl joprojām braucēji cīnās savā starpā. PP's ar to došanos boksos, protams, kā atkrīt pamatīgi. Viņš arī uzlīs hard compound riepas un mēģinās pieļauj ar tām hard riepām nobraukt visus 30 apļus. Nu, gūsts ir pamatīgi, jā, uz augšu pacēlies no starta vietas numur 20, viņš jau šajā brīdī ir 12. Vietā un pavisam drīz pieļauj, viņš arī mēģinās varbūt veikt savu uzbrukumu kādam no piltri. Tāpēc es teicu, ka labi, ka Skyline neuzliku uz bettingu šodien, jā, jūtu, ka nebūs. Nu, Marvelo īsti nedod baigi Bosiņam tā kā elpot un atrodās ļoti, ļoti tuvu viņam. Tikai 0,1
0,4 sekundes. Tagad mazliet vairāk Bosiņš atrāvās 0,7. Ir labāk izņēma Bosiņš to pēdējo virāžu, es pieļauju, kad tas ļāv viņam mazliet no Marvelo atrauties. Bosiņš brauc pagaidām stabilu, mums trešajā sektorā vēlreiz dzeltenie karogi, tur manuprāt Bonijs, jā, Bonijs bija atkal izvies tieši tajā pašā līgumā, kur viņš jau to vienreiz manuprāt bija izdarījis. Tur, manuprāt, Jēcim arī kaut kas nav sanācis. Jēcis atrodas ļoti sliktā pozīcijā. Atrodas sagriezies trases vidū uzreiz pēc viena no ātrākajiem līkumiem. Un, nu jā, tur bija tāda situācija, ka viens no Ferrari pilotiem gan arī pats palika sienā tikai dēļ tā, kad Jēcis bija sagriezies ļoti neveiksmīgi vienā no ļoti ātrām trases vietām, bet viss labs, kas labi beidzās, manuprāt, gan mazliet nolauz, nezinu, vai tas bija lauku avīznē, tas, manuprāt, bija Dogflash, kas nolauz to priekšējā antispārnu, jo redzam, Dogflasham mazliet kaut kas no tālumā skatoties, liekas, ka mazliet kaut kas priekšējā antispārnam trūkst. Un tas varētu būt tieši saistīts ar to Jēča atrašanos vietu. Marvelo ir Bosiņam ticis garām, Marvelo beidzot ir ticis Bosiņam garām. Jau skatījāmies pēc laikiem, bet šeit Bosiņš tā kā likās, ka grib tā kā līst iekšā, bet tomēr nedarīja to. Nu, tagad pats varbūt mēģinās atkarot savu pozīciju atpakaļ, jo liekas, ka ļoti līdzīgi ādram abiem diviem pilotiem ir. Kaut kāda saulīte mums šeit sāk spīdēt, so es pieļauju, kad neieraudzīsim varbūt nemaz mēs to lietu, un viss būs kārtībā. Bosiņš ir atkarojis savu pozīciju atpakaļ, un nu, tagad atkal jāskatās, kā to pašu mēģinās darīt Marvelo. Bet pagaidām visi brauc ļoti, ļoti tīri. Nu, Džess jau ir aizbēdzis projām no Gaustija 7,5 sekundes, un Rikijs atpaliek pagaidām sekundi no Gaustija. Tad tuvākā cīņa, kas mums šeit notiek pašlaik, ir starp Lauku avīzu un BRK, un Marvelo ar Bosiņu. Tā kā, nu, mēģināsim varbūt uz abām divām cīņām skatīties, bet skatīsimies Marvelo, un tad vienkārši sekosim līdz arī tam, kas tur notiek fonā. Tā aizmurē Benaki tur ar Skelli, arī viņiem tur sava veida cīņa, lai būtu šeit riepa pie riepas abi divi piloti, un izskatījās, ka Bosiņš tur mazliet izbrauc pa platu ārā un izslīdēja, bet atkal abi divi piloti ļoti tuvu viens otram. Nu, šeit varētu būt, kad vairs nesanāks Bosiņam tik viegli atvinēt savu pozīciju atpakaļ, redzam, kā iet iekšā Marvelo, un tāpat arī Bosiņš aizziņa. Un tad BRK, izmantojot to viņu cīņu, arī mazliet tuvāk ir ticis abiem diviem braucējiem. Lauku avīze, pagaidām pusotru sekundu no BRK atpaliek. Benaki šeit cīnās ar Skelliju, Benaki ir ticis garām, un tur, manuprāt, Skellijs mazliet saskārās ar Benaki, un sagriezās Skellijs, bet veiksmīgi atgriezās atpakaļ uz trasu, manuprāt, priekšējo riepu pieskārās pie Benaki aizmugurējās riepas vai pie aizmugurējās pārna, un diemžēl tas arī lika Skellijam sagriezties. Un gadās sacīšu incidenti tādi. Un jā, tā, Marvelo, jā, Marvelo mums joprojām ir, kur viņš ir, un tagad mums šo cīņa izskatās ar diviem Mercedes pilotiem. Mums ir BRK un Bosiņu, BRK ir ticis garām Bosiņam. Un skatīsimies, vai patiešām viņi to tā arī atstās, vai vienkārši BRK arī būtu pateicis Bosiņam, kad ir ātrāks skolons jau bēg no Tarkovas, nu nekas jauns. Nu, šeit redzam, ka Bosiņš netaisās tomēr savu pozīciju atdot, un cīņas starp diviem Mercedes pilotiem, protams, ka to izmanto arī Lauku avīzi, kurš atrodās aiz viņiem abiem diviem, varbūt gaida, kad viņu cīņa izvērtīsies tieši tāpat kā īstajā dzīvē, ka komandas biedri kaut ko nesadalīs, un nezinu, varbūt ietrieksies viens otrā, un Lauku avīzi varēs to izmantot un pakāpties par divām pozīcijām uz augšu. Un tur patais muguras arī Prime Goose, ko mēs zinām, jā, Prime Goose ir super ātrs. Aptuvenam 10. Nē, bet tā ap 12. 13. aplis, domāju, mēs redzēsim pirmos
boksu apmeklējumus. Un šeit un tagad ļoti interesanti būs pasīties, cik tad tas pace ir ātrāks Prime'am, jo Bērkāra bosiņu joprojām cīnās. Šajā brīdī Bērkāra ticis garām. Redzam šos te četrus pilotus, kas visi ir ļoti ātri, bet redzam, cik ļoti ātrāks ir Prime's. Izskatās, ka viņam ātrums ir daudz, daudz lielāks par to pašu lauku avīzi, un tūlīt viņš arī tiks garām. Un šeit izbrauc pa zāli Prime's. Ļoti, ļoti bīstams moments, manuprāt, tikko bija viņam, un labi, ka tā, tu redzam arī pa ļoti plaši lauku avīze nobrauca. Īsti nevarēja saprast, vai tur kaut kas atgadījās vai nē, bet redzējām viennozīmīgi, ka Prime's brauc pa zāli. Un likās vienā brīdī, ka pat varbūt nesavāksies. Skuldons kā vienmēr neapmierināts. Šis jaunietis nekad līdz galam nevar būt apmierināts, to jau tu jau zini. Un jā, nu ir ticis Prime's garām lauku avīzei. Un tagad jau cīņa viņam sastāv priekšā ar diviem Mercedes pilotiem, Bosiņu un BRK. Jā, nu tu pagaidām arī diezgan pamatīgi redzēt, ka piloti plus mīnus visi ir paratojušies. Ja tā skatoties uz laikiem, tad šis te trīnieks 6. līdz 9. vieta ir tie, ko mēs esam visu tuvāk. Lauku avīzei varbūt kaut kas ir atgadījies, ka viņš mazliet iepaliek pašlaik. Bet, jā, nu es ticu, ka Prime's tulīt arī liks savu prešeru tieši uz abiem diviem Mercedes pilotiem. Un tas būs ļoti interesanti pasīties, cik vēl augstāk viņš varēs pakāpties. Rimans mums ir, manuprāt, sagriezies trešajā sektorā. Palcis pirms starta finiša taisnes, tur uz ātrās izejas. Jā, manuprāt, kad šodien Skylainam ir pietrūcis tieši aromāts, varbūt Natasha vai varbūt tomēr docents un snaipers ir bijis tas, kas bija vajadzīgs pirms sacensības, bet jā, nu redzam šeit Prime būs ielien iekšmalā ļoti, ļoti tīri un atstāja arī vietu savam konkurentam, kas bija Bosiņš, bet redzam ar lielāku ādrumu tiek viņam garām un arī ādrums Prime'am ir lielāks acīm redzami par Bosiņu un šeit mazliet Prime's sagriežās, bet formulu novalda, tā kā viss labs, kas labi beidzās. Un tagad jau nākamā cīņa priekšā viņam ir cīnīties ar BRK. Jo, nu, ātrums Prime'am viennozīmīgi ir. Čīzīs mums ir viens no pirmajiem pilotiem, kas 11. aplī ir izdomājis, ka softi viņam ir pietiekoši nobraukt, lai dotos boksos un liktu vēl vienus. Izskatās, kad softus virsu un šeit ļoti tūl Prime's ir ar Bosiņu. Bosiņš ir ticis garām atkal Prime'am īstenībā. Es domāju, kā viņi to iespēja, bet... Jā, es kaut kā palaidu garām, kamēr es skatījos uz boksu to te celiņu, kas tur notiek. Čīzīs atsēž sodu, skaidrs, tāpēc viņš tik ilgi arī boksos pavadīja. Viņš gribēja atsēdēt savu sodu, ko viņš negrib pavadīt tā kā pēc tam pēc gongas, lai viņam iedotu, bet viņš atsēdēja vienkārši boksos, bet izbrauc ārā atpakaļ ar softiem. Tā kā es pieļauju, ka Čīzīs viennozīmīgi savā stratēģijā ir atstājis vēl vienu mēģinājumu braukt iekšā boksos un tad lika kaut ko šeit redzējām ļoti tuvu bija Prime's ar BRK, manuprāt, un tur ir Prime'a gonka beigusies. Neredzējām īsti, kas tur atgadījās, bet aizgāja Prime's pa gaisu un tā arī viņa Brazīlijas lielā balva tikko beidzās. Manuprāt, bija kontakts ar BRK, īsti neredzēja no kas tur viņiem atgadījās, bet Prime'am nu, vienam no mūsu favorītiem viennozīmīgi šī te gonka ir pabeigusies. Vairāk pilotu pašlaik arī to izmanto, kad ir virtual safety-kārs dodās boksos. Tie ir Ferrari, lauku avīza, Benaki, BRK, manuprāt, atvienas Bosiņš tas bija. Un brauks ārā. Tas nav slikts laiks, kad izmantot to, kad ir virtual safety-kārs doties boksos. Bosiņš izbrauc ārā uz hārdiem, lauku avīza uz medium riepas, Benaki uz hārdiem. Tā kā principā, ka tie, kas visi, kas pašlaik ir pabijuši boksu, es domāju, ka tā ir viņu arī pirmā un tā kā pēdējā ideja, kas notiek šeit. Jēcis saņem drive-thru penalty par speeding under the virtual safety car. Nu, divi braucēji mums ir izstājušies. Ļoti labs sākums Prime'am bija. Un, nu, neveiksmīgs turpinājums un nesagāja. Jā, viņam, diemžēl, viņš ir ārā no Brazīlijas lielās balvas izcīņas. Nu, pašlaik, kas mums ir augšā mainījies īsti nekas, ir nomainījis riepas mums Džez, viņam ir barām garām pabraucis
gan Goldstīs, gan Rikijs, bet viņš ir uz hard compound riepas, tā kā viņš viennozīmīgi Džesu plāno braukt šo te gonku līdz galam. Un vairāk pitos neatgriezties, protams, ja nenotiks kaut kas ārkārtējs, pieņemsim, nesāks slīt no kaut kādas mistiskas padibenes, protams, ka tas mēs debesīm mēs galīgi neizskatās, ka tas varētu notikt, bet you never know. Viņš arī viens no pirmajiem, kas tad tajos boksos ir pabijis un atgriezies atpakaļ kā nu, trešais pilots uz trases. Nu, tagad sēsimies pēc stratēģijas, ko būs izvēlējušies Goldstīs ar Rikī. Nu, es pieļauju, ka Goldstīs pienenozīmi būs pirmais, kas brauks boksos. 2,4 sekundes aiz viņa ir Rikīs. Un tad 5,6 ir aiz viņiem Džess, jā. Nu, šeit te mazliet atpakaļ, te ir Jēcis iebrauc uz boksos, Jēcis savu drive-thru penalty, es pieļauju, kad izbrauc, ko viņš saņēma sodu. Nu, un jā. Traktoru Prime gājuši izīs ir 6. Vietā pašlaik ar savām jaunajām soft riepām. Un pašlaik 15,5 sekundes ir viņam no BRK. Bet BRK arī jau ir jādodās boksos. BRK ir jādodās boksos, Marvello ir jādodās boksos. Kad Čizīs visdrīzāk atgriezīsies kaut kādā brīdī, bet atpakaļ 4. Pozīcijā. Jā, nu Marvello kā piemin arī BRK, kā piemin abi divi dodās boksos. 14. Aplī viņi Marvello izvēlās mainīt riepas uz mīdījumiem, BRK izvēlās mainīt riepas uz uz hardiem. Jā, nu Čīzijs pabrauc tagad visiem garām. Pasīsimies, kā Čīzijam ar soft riepām ies labāk par Goldstīpu, no kura viņš paslēk atpaliek 11,4 sekundes. Nu, cik daudz ātrāk Čīzijs būs uz šīs te riepas? Bet nu Čīzijam viennozīmīgi mēs domāju visi saprotam, ka Čīzijam ar softiem būs vēlreiz jābrauc boksos. 20 tapis nobraut ar softiem, es šaubos, vai viņš spēs šajā te trasē. Nu, Džess ticis garām Goldstīm, ko mēs arī paredzējām. Goldstīs arī uz hārdiem, tā kā līdz galam. Bet tā overall skatoties, vienīgais pilots, kurš tad plāno no top 10, pašlaik vēl atgriezties boksos, es domāju, uz papīra tas ir tikai Čīzijs. Visi pārēji ir nomainījuši riepas, nu PP ir nobraucis jau 9 apļus uz savām hard riepām, un kas mums ar Bonī ir atgadījies? Bonīs mums arī ir pabeidzis Gonku, Bonīs stāv trases malā, Riteris nolos, un protams, ka tas ir safety cars! Nu kur tad bez safety cara, vai ne, jaunieši? Kur mēs bez safety cara? Bonīs ir palicis arī trasē ar nolaustu riteni, un jā, nu, es domāju, ka šajā brīdī 16. Aplī ieraudzīt safety kāru, tas viennozīmīgi varētu, man liekas, vairāk, visvairāk tieši ietekmēt Čīzija rezultātu. Ja tas būtu noticis 10 aplus vēlāk, es domāju, Čīzijs būtu salīdzinoši priecīgs, varētu teikt, bet tā kā tas notika, salīdzinoši nesen. Tad, nu, jā. Jā. Vispār jāapskatās, kur mums ir doks. Doks dodās pitos uzreiz. Nu, es etīkāras arī pareiz slēmums. Es īsti nevaru atrast, kuras trāses mums pašlaik ir. Etīkāras. Tā, nē, atradu gan. Viņam aiz muguras atradīsies, manuprāt, tieši Ernests. Jo viņiem ir zaļā gaisma, es ceru, ka visi apdzīs safety kāru. Ok, ļoti labi, ļoti pareizi, braucat garām viņam. Netupiet, Džeki. Nav par šito runājām. Jā, es mums labi šeit vīčas variantu neviens neuztaisīja. Un tikai tagad, manuprāt, Džess ar savu kompāniju sāks brauktais safety kāra. Rikijs arī ir pabijis boksos, Rikijs atgriežās kā otrais solo. Būs interesanta cīņa. Džess ir uz daudz jaunākām riepām, Čīzijs arī ir boksos, Čīzijs mainīs savas riepas uz mīdījumiem. Protams, ka tas ir labs lēmums, jo ja viņš paliktu tagad brauktais safety kāra, būtu ļoti grūti. Viņš tāpat nokatīs pamatīgi daudz pozīcijas, bet nu viņam īsti nebija variantu. Viņam tas bija jādara tagad. Protams, ka mēs varam cerēt uz vēl vienu safety kāru, bet nu tā iespējamība būs salīdzinoši maza. Viens no atpalicējiem mums ir trāpījis tieši aiz Džeza un starpā starp viņu un Rikiju. Tas ir Dogflash mums.
kurš pāpli atpaliek, un viņam būs nu, uzreiz zilē karoti, jo kā seitīkārs brauks nost. Viņš mums ir iebraucis pa vidiņu. Rikijs ir uz mazliet jaunākām un svaigākām hard compound riepām. Ghostīs aiz viņa ar vienu apli pabrauktām, tā kā principā gan arī identiskām. Marvello tuvojās klāt ar medium riepām, BRK Hardy, Pipi, es nu, interesanti, ka Pipi neizdomāja braukt boksos, jo nu, viņam ir diezgan pabraukti Hardy. Es domāju, ka safety cars būtu labs lēmums viņam braukt iekšā un nomainīt uz varbūt uz mediumiem, jo nu, baigi, es domāju, ka iegūt viņš neko neiegūs, bet zaudēt, es domāju, ka viņš varētu daudz pozīcijas, jo nu, viņam būs tāds riktīgs gāziens ar tām viņa riepām, kas viņam pašlaik uz mašīnas ir. Jā, nu vienīgais skelijs mums ir uz softiem, pabrauktiem softiem, un tad visi pārējie ir uz hārdiem. Es jau domāju, nevar taču tā būt, ka mums safety cars nebūs, vai ne? Kas tad tā būtu par Latvijas Racing League gonku, kurā safety cars ārā neizbrauktu? Nu, šī zima tagad būs pamatīgi, ko iesvīst. Viņš gribēs pakāpties uz augšu. Viņam tagad būs pamatīgi jāiesvīst. Jā, Team Beluga. Mūsējā, Fabijus. Tā ir mūsējā. Nav te nekāda Team Cheesy, Team Prime vai Team Jazz, ja tikai Team Beluga. Tu jau zini. Ok, šajā aplī izskatās, ka safety cars mums vēl iekšā nedodās, tā kā vēl vienu aplī vismaz pavadīs aiz safety cara. Mums visi braucēji ir diezgan pamatīgi arī visi piebraukši viens pie otra. Viens no Red Bull pilotiem iebrauc boksos, man bija Rimans, kurš arī... Tikai nezinu, kāpēc viņš iebrauc boksos, viņam diezgan nenobraukt hārdi virsū bija, tā kā viņam tur arī sava kaut kāda stratēģija no pēdējās vietas, ko viņš tur taisās darīt. Low grade vīcis, ja? Yes, sir! Safety car vīču pie stūras sēž. I mean, you never know. Nu, top 3 pagaidām izskatās, ka Jazz Rikijs Ghostīs. Nu, Jazzam vismaz būs. Es domāju, ka tagad interesantāk braukt atkal, jo ļoti tu viņam aizvarē būs gan Rikijs, gan Ghostīs. Un tad jā, būs interesanti paskatīties, kā viņiem ies. Nu, varētu būt, ka šis ir tas apus, kurā safety cars dosies iekšā. Es gribu ticēt. Jo ir pašlaik otrā sektora beigās, un tūlīt jau arī trešajā sektorā iebrauks, ir jau pabrauks kāds brīdis, seitīkās ir trasē pabijis, nu, un vajadzētu mums, jā, tā arī noteikti, kā es teicu, seitīkā ar Indy Slap, un tas nozīmē, ka Jess būs tās, kurš uzsāks vadīt šo gonku, viņš var pabraukt lēnāk, viņš var pabloķēt visus, un tad, kad viņš liekas, ka viņš grib braukt, viņš arī to ļoti labi dara, kā jūs redzat, jā, un tad, kad viņš jūtīs, ka viņš grib atsākt, viņš to arī darīs. Nu, tā arī notiek, Džesis jau sāk uzņemt ātrumu, kur pat aiz viņa ir Docs, jā, un šeit ir rudinātors ar Big Sabu, 6 mēneši. Paldies, rudinātor. Kaut kas jau mums tur no trases izlidoja ārā, tikko. Kaut kas mums tur izlidoja ārā, un šeit sadursmes ar vairākiem piltiem PP ar savām nobrauktajām riepām. Manuprāt, kaut kas ietriecās viņā, bet neviens neko nenolauza, un izskatās, ka visi būs spējīgi turpināt savu gonku. Īsti neredzēju, kas tur notika, pat pieslēdzos uz pēdējo brīdi. Nu, otrajā sektorā mums ir vēl viens crash. Tas šajā brīdī ir Rimans, kurš ir pabeidzis savu gonku.
Un, bet viņš atrodas tā kā ārpus trases, tā kā redzēsim, vai tas būs vēl viens sētīgārs, bet es domāju, ka nē, tur es domāju vienkārši yellow flags ir, un tas arī būs viss. Nu, tā arī notiek. Rimans izstājās no šīs te gonkas. Nekas jauns, ja? Tu jau zini, nekas jauns. Dokam iedava sodu. Uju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 j
Čakam iedeva sodu par zilā karoga ignorēšanu. Esam jau to iepriekš redzējuši. Un... Nu, tur pabraukāja Doks. Nu, Džess jau pamazām, bet sāka atrauties. Jau pusotra sekundiņš no Rikija projām, tur pusotra sekundi ir nogalstījis starp Rikiju. Tā kā ir ļoti labs pace. Un Doks izskatās, ka mums arī šo te gonku ir pabeidzis. Un tas ir vēl viens safety cars. Es pat nezinu, ko teikt. Tev baidoji, Doks varētu reāli iet rekordu grāmatās uz visvairāk safety kāriem. Doks varētu iet rekordu grāmatās uz visvairāk safety kāriem, kas ir bijuši. Nezinu, neredzēju. Neredzēju, bet mums ir vēl viens safety kārs. Vajadzēja palikt, nezinu. Nejautājiet man, bet, nu... Doks ir actually bijis, viņš pagaidi. Cik viņš jau safety cars reāli izsaucis? Man liekas, viņš pēdējās 3 vai 4 trases no izsaucis safety cars. Nu ko, jautri! Pabrauksu vēl aiz safety caram. Nu, Mira, tur tiesnešiem darbs. Jo, nu, tāpat es domāju, ka ar Doku ir jāveic pārunas. 3 vai 4 trases pēc kārtas izstāties no gonkas. Un izsaukt safety kāru. Nu, tas jau tāds paliek interesants. Interesants moments. Bet tur Dokam pašam jājautā ir. No idea. Es tikai zinu to, ka šeit jau trešā gonkurda ir Doka ir safety cars mums. Nu, tā kā tieši dēļ viņa. Vai pat ceturtā? Jā, tā jau tāda īsti jāsaka, tas īsti nav racings, kad pusgonka tika pavadīta braucotai šitā te. Mercedesa priekšā esošā, vai ne? Ceturtā mira saka. Ok. Jo, jambo. Nu, tā kā jā, teorētiski mums reisings paliks kaut kā tikai 10 apļi, ja vēl kāds neizdomās nošķilties, protams. Mums no tā reisinga reāli paliks tikai kaut kādi 4, atveros kādi 4, 10 apļi līdz finišam. Ceru, ka šis varbūt būs īsāks. Varētu to safety car ātrāk iesūtīt iekšā. Mums safety cars jāslēdz ārā ir uz nākamo sezonu. Fuck it. Bet tad jau, tad Gonka pazaudēs to savu, tad garlaicīgāk paliks gaņoka. Damage un sodus arī off, davai. Kāpēc jēcim gaps paliek lielāks un lielāks? No idea. Es pieļauju, kas varbūt tas spectator kaut kāds bugs. Jā, nu safety cars in this lap, so īstenībā, nu šitas bija ļoti ātras safety cars, burtiski tikai vienu apli,
Un tagad gan vairs neviens netraucēs Jazzam atsākt, tur nebūs pa vidu Doks, kurš tad iznīcināja savu formulu, un tagad gan mēs varam atsākt reisingu, visi aiz Jazzam muguras, un aiziet atpakaļ, sacensībā safety cars ir off, un varam atsākt braukt. Ir zaļie karogi, un tad te es pieļauju, ka jāskatās ir aizmure, jo aizmure mums ir viss lielākais actions, manuprāt. Un šīs izsirtītas jau vienam no pilotiem garām, manuprāt, tas bija bosiņš, ka viņš tika garām, un te gan pats izbrauc mazliet pa plašu. Un tagad jau tālāk ir jāmēģina cīnīties un jātiek garām Abenaki. Džeiss pagaidām vēl nav baigi aizbēst nenovienam projām, pagaidām joprojām sekundes atstatumā viņš ir no Riki, ja tā baterija zem sekundes atrodas Ghostīs. Un viss ir ļoti tuvu viens otram BRK. Zem puses sekundes ir aiz Marvello, kā varbūt arī viņi savā starpā izdomās, kad viņi grib pasīnies tur pat Abernākī aiz viņa. Un šīs izseko Abernākī. Man jau kaut kā es saku, man tieši šīs te vidus cīņas liekas pat interesantāks nekā, teiksim, tur augšgalā, jo nu... Tur liekas, ka tur džeki visi ir diezgan ātri, tā kā šitās vidus cīņas par tiem vidus punktiem ar to 5. 6. vietu vienmēr kaut kā ir interesantākas. Nu, tučī tika galām skelijam, manuprāt, aizmurē pirmajā sektorā. Nu, paskatīsimies, kā čīziem ļoti skaistiņam ar dzeltenā formula, ar dzeltenajām riepām izskatās, bet Skellijs jau ir atkarojis savu pozīciju atpakaļ. Skellijam daudz svaigākas riepas nekā Tučī. Un paskatīsimies, kāda džekiem iet. Nu, Benaki ļoti tuvi ir arī BRK pašlaika, tikai 0,3 sekundes šķir viņus, un čīzīs ir 0,5 sekundi. Pussekundi aiz Abenaki. Nu, pastīsies šos te jauniešus. Tur Marvello mazliet atrāvies. Ticis projām. Un sagriežās Abenaki, izbrauc ārā uz zāles. Tā kā pat principā bez baigās cīņas. Nu, šeit Abenaki galvenais ir droši atgriezties atpakaļ uz trases, bet vairākas pozīcijas zaudē Abenaki. Un tagad šīziem jau priekšā cīņa ar pavisam citu konkurentu. Tas ir BRK. Redzējām, kas notika ar Abenaki. Tur nesagāja, laikam par daudz stresas bija. Un šajā brīdī, jā, jāskatās, jo čīziem nākamais, kam viņš taisās uzbrukt pēc laika skatoties, tas ir BRK 0,3 sekundes šķir viņus. Un visas iespējas ir čīziem arī kaut kādā brīdī veikt šo te uzbrukumu pret BRK. Jā, nu tur top augšgalā viss ir bam jau uztaisījuši mazas distancītas viens starp otru, tur Džeiss pirmajā vietā jau projām Rikijs otrais, Ghostīs trešais, Marvello aiz viņa 1,3 sekundes un BRK jau atpaliek 2 sekundes no Marvello. Nu čīziem, ja viņš vēlās vēl pacīnīties par pozīciju uz augšu, vajag vēl ātrāk sābraukt, redzam cik daudz lielāks ātrums čīziem bija šajā te starta finiša taisnē, viņš to arī izmantojot tiek. Ļoti veiksmīgi garām BRK, galvenais tagad ir pašam noturēt šo te pozīciju un neatdot viņu atpakaļ, jo BRK arī šajā te nākamajā DRS zonā, es pieļauju, ka DRS būs pieejams viņam, nu viņš to arī izmantos. Ok, nu tagad čīziem ir jāmēģina tikt vēl tuvāk. Tur aiz muguras, manuprāt, lauku avijas tikko ar bosiņu izcīnījās. Arī ļoti tu viens otram tikko Ghostīs saņēma savu sodu. Un tur pa zāli izbrauc bosiņš. Kaut ko nelīdz galam laikam savācās. Un izbrauc ārpus trases. Nu te, BRK ir jau tuvāk. Tad mums ir otrajā sektorā yellow flags. Atkal, manuprāt, tas ir tas pats. PP's, kurš tad atrodās ārpus trases,
Nu, šifta aizvietotājiem tik labi neveicās, varbūt, kā iet džezam. Redzam, kad braucot ārā no zās, uzsāk atkal to braukšanu, ir diezgan pagrūti, jo tev riepas ir netīras un, nu, tā varētu būt tā arī kā no malas izskatās. Šis pagaidām izskatās, ka Marvelo baigi tā kā klāt netuvojās, vismaz laika ziņā skatoties. Nu, tā kā Skellija skatos, Skellijam aiz muguras Ernests ir un viņš seko pašlaik bosiņam. Daudz svaigākas riepas ir tieši Skellijam, ja salīdzina ar to pašu bosiņu. Bosiņam jau diezgan pavraugas hard compound riepas 14 apļi. Un tagad jā, nu redzam arī, ka saķeres pietrūks bosiņam, kas arī no otras puses skatoties ir Skellijam. Bet Skellijs šeit sakļūdās, izbrauc ārā no trases. Un to ļoti labi ir izmantoja Ernests tajā brīdī, kad viņš redz, ka sakļūdījās Skellijs. Nu, kā izmantoja labi iespēju šeit, ļoti tuvu ir viņš bosiņam. Un, protams, kad Ernests un tā saķera ir daudz lielāka nekā bosiņam, jo nu, diezgan pavrauktām hard riepām. Nu, Čizīs sāka atpalikt no Marvelo, tās ir jau 4 sekundes. Bet ko dara Marvelo? Marvelo no 2 sekundēm, ko viņš bija aiz Ghostiem, viņš ir pietuvojies tagad līdz 0,8. Tā kā mēs noteikti arī pārslēgsimies uz Marvelo un Ghostiju. Nu, tur izskatās, tur varētu būt arī interesanta cīņa. Starp šiem te diviem pilotiem cīņai tieši par 3. vietu. Nu, Čizīs pagaidām tā kā īsti līdz netur šiem te diviem jauniešiem. Nu, tuvāk arī baigi viņš netiek. Nu. Arī baigi daudz vairs ko braukt nav, tikai 7. Tas tikai 7 apļi. Un, nu jā, tur ir pamatīgs ādrums, tad jāpieliek Čīziem, lai līdz šīs donkas beigām vispār tiktu augstāk. Nu, Čīziem strādā tas, ka viņam nav sodu, jā. Tas viennozīmīgi nāk par labu viņam un var vēl joprojām, es domāju, arī pievalkot tuvāk. Visādi zili brīnumi var notikt. Protams, kas ietekmētu arī varbūt tas, ja Marvelo ar Ghostiju actually uzsāktu cīņu un kaut kā viens ar otru mainītos vietām un pozīcijām, tas, protams, palīdzētu arī tam Čīzija rezultātam tikt tuvāk viņiem. Tā kā Čīziju vēl īsti norakstīt nevar, ja mēs atceramies, jā, kad sodi ir gan Ghostiju, gan Marvelo, un Čīzijam viņu nav. Marvelo bija ļoti tuvu Ghostiem, tur redzam rokas stiepienu attālumā starp abām formulām, pat vēl vienai formulai vietas īsti nebūtu. Un vēl viena DRS zona tūlīt būs priekš Marvelo, un to viņš arī izmanto. Un pastīsimies, cik viņš tuvu Ghostiem tiks. Jo nu izskatās patiešām tā, kad no malas Marvelo ir manām ātrāks par Ghostiju. Čizis ir mazliet tuvāk, tas no 3,5 sekundēm, tagad tās ir 3 un, nu jā, burtiski 3 sekundes. Tā kā mazliet tuvāk ir pietuvojies. Nu, tad Tučī tur saņem laika penaltību, bet nu, tad šis baigi neko nemainīs, viņš tomēr 13. Vietā ir. Nu, šeit Marvelo likās, ka izbrauca mazliet. Nelabi tur to līkumu tieši izeju. Tad skatāmies vēl viens aplis, ja es jau ir 9.31. aplī, tad Marvelo ar Ghostiju arī viņā tuliņ dosies. Nu, vēl viena DRS zona, vēl viena varbūt iespēja priekš Marvelo pietuvoties Ghostijam. Nu, īsti nē. Vismaz pagaidām tur mums ir yellow flags. Otrajā sektorā, manuprāt, Jēcis atkal. Jēcim kaut kas nav sagājis. Jā, bet redzam, kad Pace tur, Ghostijs ar Marvelo, Pace tur. Nu, Čizīs, nu, te atkal izbrauc pa platu ārā, līdz ar ko uzreiz redzam, kad no 3 sekundēm tās jau ir 3,3 sekundes. Un pats Čizīs arī nevar teikt, ka brauc varbūt savu tīrāko gonku. Jā, nu, pirmais trīnieks pa lielam. Plus mīnus ir kainda zināms, nu pirmais divnieks viennozīmīgi, man liekas, ja viņi nesakļūdās kaut kur un neuztais kaut kādus zilus brīnumus, tad tur visam vajadzētu palikt tā, kā tas ir. Vienīgais, kas vēl te interesanti varētu notikt, tas ir tieši aizmūrēs daļā, šeit redzam trīnieks, bosiņš, eregrets, Ernests, ir, kas savā starpā var pacīnīties, tad ļoti plaši izbrauc eregrets, bet eregrets pašlaik uz doto brīdi ir punktos.
Nu, Bosiņam ir jānotur šī tā visa varza, viņam ar sevi būtu stabri nobraudas hārdi riepas, tā kā viņam diezgan grūti varētu būt to mašīnu pašlaik vākt tieši līkumos. Nu, Marvello joprojām arā pašā distancē, kādā viņš bija līdz šim. Nekas diņš tur mainījies nav. Nu, Bosiņš 3 sekundes time penaltī gan saņem tikko. Varētu viņam nespēlēt varbūt tik ļoti par labu, kā viņš gribētu šeit. Marvello mazliet sāk atpalikt no Ghosti, un līdz ar to arī Cheezys tiek viņam automātiski mazliet tuvāk klāt. Šajā brīdī 2,6 sekundes, nu 2,9, te jau bija uzlaicis uz brīdi, ka katrā līkumā kaut kas pamainās. Bet viennozīmīgi ņemiet vērā to faktu, kad šiem te visiem jauniešiem ir sods. Un īstenībā pat Rikiem vēl ir iespēja pacīnīties par pirmo vietu, jo Rikiem arī sodu nav. Un ja Rikijs tik kaut kādā mistiskā veidā tiek tuvāk Džezam zem 3 sekundēm, es pieļauju, ka Džezam ir tās 3 sekundes, tad īstenībā Rikijs var arī dabūt to pirmo vietu. Un te viss no pašiem braucējiem ir atkarīgs. Un Bēr Kāter lauku avīs cīnās, redzējām, samainījās viņi vienā no līkumiem. Šeit te pēc pirmā līkuma virāžas nāk jau abi divi lejā. Kas ka vēlreiz samainīsies, bet tomēr lauku avīze comes out on top. Un izcīna savu vietu, kur mums te Bēr Kā nometa. Bēr Kā atkal kaut kādas problēmas ir. Nu, not again! Nu, ne jau atkal, Bēr, kā tu mūs piedirs. Atkal sadirš visu pasākumu, viņš ar savu internetu, ar saviem pāķiem. Nu, vai arī spēle nokrašoja, kas ir ļoti liela iespējamība. Bet, Bēr, kā nu tas ir, es jau gaidīju labu cīņu pasīties un bam! Džezam atkal ātrākais apļa laiks, un Rikijs to pārspēja, gan Rikijs pārspēja viņa ātrāko apļa laika ar minūtu 0.9.9. Kā varbūt Rikijam vēl ir kaut kāds laiks, ko viņš var pievilkt. Tur Abernakī, manuprāt, atkal ārpus trases atrodas. Un jā, nu mēģinās atsākt Gonku, jo vairs baigi viņam nav, viņam aiz muguras šī diezgan tālu projām ir. Un visos sektoros mums ir pa yellow flagam šeit Jēcis stāv. Atceries, Jēci pārāk ilgi nestāvēt, tāpēc, ka tajā brīdī... Exactly. Disqualified from session, part in a dangerous location. Tieši tas, ko es tikko gribēju pateikt, bet nepaspēju. Tieši tas, ko es gribēju pateikt, nepaspēju. Un Abenaki mums ir... Abenaki mums ar savu gonku ir pabeidzis. Un te vēl izskatās, ka tūlīt PP arī savējo pabeigs iebraucot sienā. Un Abenaki tādā ļoti nelabā vietā viņu gan pabeidzis. Aki ļoti nelabā vietā viņi ir pabeidzis. Un šitā gonka ir mistiska, ļoti, ļoti mistiska. To be honest. Spēle nokrašo izdomā, ja arēs un ovēt te greizē uzspiest. O, kiek W, bet it kā safety car mums ārā nesūt. Jā, nu šī ir bijusi ļoti weird gonka. Jazz mums ir pirmais Rikijs gan jau ir riktīgi atpalicis un kaut kas tur ar tiem laikiem. Ja laiki ar kaut kādi interesanti ir palikuši. Viš, bardaks, nezinu, kas tur Abenakī notika, bet nu, šitā gonka man īstenībā likās no malas skatoties diezgan tāda, nu, ka būs diezgan viegla. Bet mērce ir pamatīga. PP vispār brauc, es nezinu, pa kurienu viņš pats saprot, pa kurienu viņš brauc. Man liekas, ka īsti nelīdz galam. Jā, un tās distances ar braucējiem arī diezgan pamatīgas ir. Cheezys ir 2,9 sekundes, bet līdz Džeiss dosies, manuprāt, savā pēdējā aplī. Jā, nu pēdējais apusēšu tās ļoti, ļoti dīvainās Brazīlijas lielās balvas. Un, nu, Cheezys varbūt ir iespēja pakāpties vismaz par vienu vietu, par divām. Nu, es stipri šaubos. Viss, kas var būt. Jo nu te ļoti tūl Marvello ar Ghosti vēl joprojām pēdējā aplī ir, Cheezys arī tur patais viņiem. Nu tur ir jāsaiet baigi, tur ir pamatīgi jāsaiet ar laikiem, vai Cheezys
varētu tomēr dabūt to trešo vietu. Jāskatās, es domāju, numuru velo šajā brīdī ļoti, ļoti atkarīgs. Kā viņš nobrauks tieši šo te pēdējo apli, cik lielu spriedzi viņš uz Ghostie liks, un, protams, ar čīziem pašam ir jānobrauks ļoti, ļoti labs aplis. Nu, pagaidām 2,4 sekundes čīzīs ir 2,3. Kā tas izskatās diezgan labi. Un Džess ir nofinišējis. Džess ir uzvarējis šo te Brazīlijas lielo balvu. Rikijs noteikti būs arī otrajā vietā. Bet kas notiks tur tālāk? Nu, to mēs tūlīt redzēsim. Ghostie pārbrauc arī Marvelo. Un čīzīs ir... Čīzīs ir tīcis otrajā, trešajā vietā, tomēr izcīnot priekšā Marvelo un Ghostie nobīdot vēl uz leju. Tā kā Čīzīs ir novinējis mums trešo vietu un Vīča nākamo gonku aizdīs braucot ķiverē. Nu, eleganti. Eleganti Čīzīs pēdējā aplī nobrauc ļoti labi. Protams, ka Ghostie un Manuelo iespieda sodi pamatīgi. Laukavijas 6. Vietā arī salīdzinoši augstu. Ernest 7. Bosiņš 8. Skelijs 9. Detuči punktos ir iebraucis! Detuči ir iebraucis punktos! Ko jūs? Un Detuči ir driver of the day jau otro reizi! Jau otro reizi šo sezonu! Ei, nu, bet Džess nogāza, protams, lieliski, bet... jā. Labvakar, kungi! Kungi! Džess, kas tev tur notiek fonā? Tev tur viss labi? Pagaidi. No. Viss tagad ir labi, eh? Jā. Ok. Džez, nu ko, pirmā gonka kā rezervistam, pirmā uzvara, baigi teikšu, ka neviens tev neuzlika, baigo spriedzi. Kā pats jūties? Kā pats jūtos? Nu, normāli. Vispār sākumā stress bija, bet ne tā, pēc tam aizgāja. Jūti, ka tev kāds var konkurenci? Jā, Rikijs. Kā pats Rikijs jūtās? Labdien. Labdien. Riki, nu ko, beidzot tev ir konkurence? Vai ne? Beidzot uz pohām reiksi braukt? Man ar tev, liekas, jāsāk mainīties, man liekas. Jo kvals trešais gāja ļoti, ļoti tuvu un arī gonka, nu teorētiski, bet gonkā likās, ka, nu, peisa tev mazliet pietrūka, lai tiktu Džezam līdz. Bija. Vai ne? Pats arī juti. Jā, ka pietrūkst. Ok, nu tad, bet nu, otrā vieta ir otrā vieta, protams, ka punkti un labi punkti, bet nu, lielākais fanu pūlis, protams, ka visi baigi fanoja, visi baigi bļāva, mums te par Renault pilotu, kurš teorētiski nofinišē 5. Vietā, kārtējo reizi tas, ka nebija sodi, nu bija sodi, bet viņš viņus atsēdēja pitstopā čīzīs, ja? Yes, čīzīs. Nu, kā bija? Bet gonka vispār godīgi bija tāda diezgan dīvaina. Nu, nē, normāli, jā. Arī mums no malas skatoties, viņa bija dīvaina, tici man. Viss tur šķījās, safety cars, reiz atkal safety cars, neko nevar saprast. Bija traki. Kā pitoties, kad nē. Bija traki. Žēl, ka vēl lietu nesagaidījām, bet... Jā, vispār. Nu, godam dabūja to savu trešo vietu, īstenībā pēdējā aplītu viņa izcīnīja. Jā, tos pēdējos divus aplis tur tā pušo, es atceros, ko Viči uzraksti. Viči, mēs gaidām ķiverē tevi. Jā, Viči vils ķiveres nākamo gonku. Es redzēju, ka man ir 2,9 un es tā pušo, man riepas, es nemaldos, bija kaut kas 20 apļu vecs. Un man tur tā slīd, bet es vienkārši tur... Amīn, tie, kas tev bija priekšā, tiem bija vēl vecākas, jā? Ā, ok. Bet, jā. Bet sagāja tev, un jā, nu, es reāli izglābu tevi tas, ka tev nebija tie sodi, kas bija Ghostiem bija lielāks sods. Manuprāt, 5 sekundes,
Marvelo bija trīnieks. Viņam bija 8. Okay, jā, nu jā. Tad un tev bija, tev nebija. 5, bet es atsēdēju. Tu atsēdēji. Nu, es tur netīšām sanācu, man ieskrēt dirsā. Tā kā viņš var pulēt. Paldies, kungi, par braucienu. Žest, paldies, ceram tev, ka tevi ieraudzīt nākamajās gonkās. Un Rikiju ceram redzēt, ka viņš beigs braukt uz pohām un liks klāt ātrumu. Lai varētu tevi konkurēt. Labs, kungi. Davai, pagaidām, turās. Davai.